Paziņās, starp citu, es tiku pie tā lielā Land Cruisera, jo man kontraktos vienmēr aģents bija rakstījis, nu, ka man jābūt ir, nu, džipam. Un, jo es aizbraucu uz kazeņu, viņi man iedod Volvo, un arī bija kruts Volvo, tur arī no tās mūsu komandas prezidents bija Tatarstānas Nacionālās bankas prezidents. Nu, un tā arī tur bija viss, kā saka, koža, roža, puļbjot, nu, tad ir volviķīši tur bija, nu, ar visām ekstrām, bet es jau, zin kā, man 26 gadus, kas tas tās, zin kā, ķipa, dodiet man normālu džipi, tīpas kazaņā. Un mums bija jāspēlē ar Maskavas Dinamo, mājas spēle, un prezidents teica, viņš ienāca, viņš teica, labi, Kasper, ja tu viņš to spēli labi nospēlēs, mēs vienēsim spēli, viņš saka, mēs mainamies ar mašīnām. Es saku, ok, nospēlē labu spēli, tur iemets kaut kas izšķirošanas, 20 pāri punktus, cik tur pats un trībaunas, vienējām spēli, ienāk prezidents, vā, visiem bonusi. Tev atslēgs. Tā, iedod atslēgs. Un, nu, to mašīnu gan es noslīcināju. Te mēs gribam detaļās. Nu, man bija... Prezidenta mašīna. tur bija pluss, tāpēc, kad viņa bija tādā krāsā un ar tādiem numuriem, protams, tur, nu, Krievijā tur kaut kas neatceros, kādi tur bija tie numuri, bet, nu, tipa viegli atpazīstama, visi zināja, kad es biju, kad es braucu, pieņemsim, pēc treniņa man vajadzēja paspēt uz lidmašīnu, lai varētu vakarā aizlidot uz Maskavu. Nu, tad močī, cik viņš gāja iekšā mēnesi stāvēšu tā te, kad redzēja, ka brauc garām salutē. Bet pārsā man bija, nu, šoferis miesargs, tāpēc, kad tur bašās kaut pāris simti vai nu maksāt par šoferu vai nu, nu cilvēks, kas ir, nu, jā. Tipa, nu, es domāju, kas man tādī laikā nekāda starpība. Un parasti viņš braukāja, bet vienu dienu, un arī viņš, piemēram, ja vadzēja tur veida pie restorāna, ja, viņš nevis apstājās pie durīm, nu, pēc trotāra, ja, viņš piebrauc pie durīm, nu, pie trepītēm, es kā es attaisīju durvis, es kāpu uzreiz uz trepēm iekšā. Nu, visur tā, nu, tur, piemēram, ja sastrēgums centrā, viņš brauc pa trotuāru, tur cilvēkiem bīpina, nu. Nu, ko te man daudz vajag, zin kā, skola rokās, arī vienu rītu, tarī laikā man bija kaut kāds ilgs periods, kas bija tieši arī vispār no alkohola atsacījies, jo, nu, parasti arī mums bija tā, ja tie bija kaut kā tur visu nedēļu trenējies spēles, zin kā, pēc spēles, nu, ja vinēja, tad izeja tur, nu, cits iedzer vairāk, cits iedzer mazāk, bet arī periodā es vispār nedzeru, mums bija spēle, bet nebija nākšā diena brīvdiena, treneris teica, davai aiziesim tipu uz stadionu, mazliet tur, nu, palocīsimies, paskriesim. Nu, zēj, viens treniņš tam čalim jābrauc no mājām, tur, lai man aizies treniņu apkais, nu, no, es saku, Ļoha, davai, tu paliec mājās, pats aizmīšos uz treniņu. Brauc uz treniņu, viss normāli. Pilsētas centrā, kāds zina kazaņu, ja tur ir iet iela vienā virzienā, un tad ir, kā viņi sauc, Bulaks laikam, nu tā no upi, teiksim tā, nu tā upi ir apmēram no šeienas līdz turienai, nu, varbūt bišķi platāk, nu, nav baigi platāk, nu tad iet divas līnijas otrā virzienā, un pa vidu tur ir, nu, tilti, nu, lai varētu pārbaut. Un es braucu treniņu, tur baigi daudz baigais sastrēgums. Es uzbraucu vienīgi uz bordjūras un braucu visam apkārt. Nu, braucu pa trotuāru normāli. Normāli. Treniņu. Es tā nobraucu atkal lejā un saprotu, pa ātri, zin kā. Nu, tur vēl kaut kāds puskilometrs varētu nomišķīt, zin kā, pa to trotuāru. Un es braucu apakaļ. Pirms tam bija normālās tās apmalītes, tur bija tā augstā ritīga apmale. Bet, nu, tā normāla svaidzi, viņa var, nu, būtībā var uzbraukt, nes to vienu riteni dabūju virsū, a otrs aizcerās. Nu, viņš neiet augšā, viņš tā mašīna sāka spolēt, bet, nu, viņa neiet augšā. Es laižu to gāzi vaļā, un tā mašīna sāka tā kā it kā slīdēt, nu, lejā no tā trotuvāra, un tur mašīna priekšā, es domāju, ja es nespiedīšu gāzi, vienkārši viņu noslīdēs no tā trotuvāra un ienos pa pakaļu. Es močīju to gāzi grīdā un tas ritenis atstās par to bordjūru. Pilna gāze, tā mašīna uzlec caur bortiem un
nākšais, ko es zinu, es sēžu mašīnā aiz jumta un skatos piedarēs uz pilsētas vidū mašīnu grīmes. Nu, es ir pa lūku izlic ārā, vai jādi. Nu, neko. Ko apkārtēja? Viņa baigi interesanti tā mašīna, viņa tā sēž uz tā jumta. Nu, viņa tā kā grīmes, bet viņa pēl, nu, to inērci, viņa slīd uz to otru pusi, viņa apstājās otrā pusē. Pie tās malas tādu, es uzlecu, nu, uz zālītes, uzēju augšā un no margām tad, nu, pārkāpju margām, tad skatos to mašīnu, viņa lēnām grīmes. Man kājās tādas samts treniņbikses un tāds dryfit Nike krekls. Nevar redzēt reāli, ka es esmu slapšu no galvas uz kājām. Nu, vienkārši nevar. Mēs tas stāvam, viens žieks pienāk, viņš tā skatās, viņš saka, tā nepastoties īsts manī, viņš saka, tu zini, vai tur kāds palika mašīnā? Un es nezinu, kāpēc, un šobaldēt vienā, es saku, es nezinu. Nu, vienkārši automāli, es nezinu. Nu, tu zini, kā vēl vispār, nu, tā kā nesaslēdzās, bet, nu, tā es pazinīju treneriem, un treneris, viņš saka, kas tur saka, palīja, kur tu piedaries, un viņš saka, kur tu esi, kāpēc es treniņā? Es saku, nu, es mašīnu tikko noslīdzināju centrā. Ko prezidents teica? Tagad viņš saprata, viņš atbrauc pakaļas reizi, ievērt man mašīnām. Uzreiz, kā es iekāpu mašīnā, telefons, es redzu, ka treneris uzreiz iesaļās. Es dzirdu prezidenta balsu un prezidents viņam tur dod ritīgi iekšā. Tad viņš man padod telefonu, es domāju, nu, to viņi būs. Paklausīšos, ja? Paņem telefonu, Kasper, tev ir skārtība, es saku, jā, viņš saku, labi, neuztraucies. Vakarā uz treniņu, ne, aizēju mājās, ieeju pirtī, iedzēju 200 gramu šrabi, viss būs labi. O, labi, tā ir leģenda? Viņš padēja, jā, viņš vēl pasvītroja, viņš saka, nu, lai tev nervi nomierinās. Labi, tā ir leģenda, ka tu tagad ir plāksnīti šeit savu automašīnu noslīdzināja Kaspars Kambalu, vai tas? Es ne, es plāksnīti neesmu redzējis, bet kāds bija uzrakstījis roku uz Džespli La Kambala. Okay.